no vecas pagas, vokālais ansambls, ansambls Sienāzīts arī bez šodien. Izpildīs divas dziesmas. Man vēlas, ka jūs nemainat formu. Un tagad ar kājām šādi, varat? Tagad paņemam rokas šādi un pieliekam klāt skaņu. Iedomāties? Stop! Tagad jūs lūdzu Matīša, kas slēdz. Kultūras nav te kolektīvs. Te jūtā Thank you.
Dafis, Rīva un Laura no Nodiņām mums tagad izpildīs ceļš uz salu.
Kaju skarbice, tamo samo gubenic, gubenic, gubenic si si. Mācīja tik skaistas un gan dziesmas, gan dējas, tik jaukas. Snotiņas par kurdiņas vadītāju Aigita Bauģa Lapiņa. Tā, paliekam šeit pat. Deju kultīvu sadancēnu vadītājai Atai Maselei. Tā, pianistīte. Arī man te pianistīte gan nav vārdiņš šeit klāt. Tā bija pianistīte līdz ar... Nav, nav. Skaidrs.
Paldies jaunajai klavieru spēles māksliniecei un topošajai pianistei Ahmetei Jeskei! Sakām paldies bērnu vokālā ansambļa Sienāzītas vadītāji Vaivai Brīviņai! Un Vecatas bērnu dekolti vadītāji Dianai Krastiņai! Matiš! Jā, es laik jau pātru, jā? Man jau tā iepatikās. Iepatikās tur saka, nā, es laikam pišu socūkā, jā, tur. Samainīju pasaulo apsveikums. Cilvēns padarbājies, jā. Es pirms tam pārakājos, kas tur ir. Tagad mazu pauze, lai mēs zinām, lai ir visi saņēmuši. Jā, un tālāk. Lielu paldies sakā Matīša pamatskolas kora un vokālā ansambļa vadītāji Anitai Āriņai. Un skolas teikolti vadītājai Lindai Mauriņai. Un skolas teikolti pianistei Dacei Avelītei. Lai tam nav. Tai pārstāvs. Riku ir. Lindiņ ir taču, legitīvi. Līnītā ikai nostājies nepareizā vietā, jāstājās galā, kas vēl nav dabujuši, jā. A tu nostājies tajā galā, kur ir jau dabujuši. Tā, Matīša kultūras nav mūsu deju, mūsdien deju grupu vadītāji Aigai Mušpertei. Un Matīša kultūras nav bērnu vokālā ansambļa vadītājiem Mātiņam Roziņam. Visos pārstāvs? Palīgs. Asistents. Vienviens asistents. Un šeit nu laikam viss ir, jā? Jā, es vēl. Man tie skolotāji ir izbeigušies. Es gribētu palūgt skolotājus, lūdzu, ataiciniet pie sevis vismaz vienu kolektīvu pārstāvi, lai prieks vairotos, man ir gros ar skanošām bumbām, un mēs gribam jums tos dāvināt kolektīviem, lai jūs ik pa laikam varat uzspēlēt kādu interesantu, priecīgu spēli. Jā, es tagad dalu bābu. Jā, un tad es tā. Hava! Hava! Ļoži? Tu jau noķēri, te atpakaļ. Kauši tu? Jā, bet skolotājām mēs paldies pateicām un kolektīviem arī priecīgās bumbas roteram, spēlēm un atjautībai, bet uzmanību bērniem arī pienākās paldies, vai ne? Jā, tīros dejoja. Bet taču bija kā darītāji. Jā, un dziedāja un dejoja un skaisti mūs iepriecināja. Tāpēc es aicinu Agnesi un Aiju, droši vien, ka viss man dzirdēs durvīs. Sieši paskatīties. Uzmanību, tulīt būs saldēs kāru un paldies arī visiem dejotājiem. Te nav neviena. Es esmu vienīgais. Maziņiem jau stanot lielāk, jo papriekš viss maziņiem. Maziņi atnāca sadancēni maziņē. Tagad lielākie sadancēni ar visu skolotāju. Jā, saimēs un grindā, tad tīca vilcieniņā. Čuku, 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 čuku. Rindā, rindā, rindā. Tā. Uz šito pusīt. Paņem koku, šito pusīt. Uz šito pusīt. Paņem koku, šito pusīt.
Paņem kūku šķitofusi. Doha, doha, rīmenu. Šķitofusi.